ārsts nav nodokļu inspektors un mediķim nevar uzlikt par pienākumu kontrolēt, vai pacients ir maksājis nodokļus. Tādēļ veselības aprūpes finansēšanas modelī ir vajadzīgas izmaiņas. Tā secinājusi veselības darba grupa, kurā tikās partijas, kuras cer veidot jauno valdību. Jau pieņemtais likums paredz, ka no nākamā gada veselības aprūpes saņemšana tiks sasaistīta ar sociālo iemaksu veikšanu. Tas nozīmē, ka visiem iedzīvotājiem pienāksies valsts veselības aprūpes pakalpojumu minimums, bet pilna pakalpojuma klāsta saņemšana būs atkarīga no tā, vai iedzīvotājs ir apdrošināts. Vairākas partijas ir vienasprātis, ka veselības aprūpes finansēšanas likums ir labojams. Iespējams, jāapsver ir spēkā stāšanās pārskatīšana, lai šos te kļūmes novērstu. Protams, ir jārespekt tas, ka atsevišķi cilvēki šobrīd ir jau sākuši maksāt tās noteiktās brīvprātīgās iemaksas. Viss šis ir ņemams vērā, ja, jo ir jāpanāk situācija, kad tā situācija, kad sistēma ir taisnīga un solidāra. Uz diskusiju par veselības aprūpi bija pulcējušies attīstībai par jaunās vienotības zaļo un zemnieku savienības, kā arī Nacionālās apvienības pārstāvi. Savukārt jaunā konservatīvā partija un KPV LV senāksmē nepiedalījās.